Finālā sacensībā vingrojumā ar bumbu viņa pēc izlozes ir kā pirmā. Tādēļ mazliet meitenei ir grūti sakoncentrēties, atpūsties. Lūk, jūs redzat finālā sacensības ar bumbu un kā pirmo Arīna Bērinu. Arīna Bērina ir Krievijas pārstāve. Veiksmīgi izpildīts riska elements, kā arī meistarības elements. Tādi divi savienojumi kopā ir ļoti grūti sakoordinēt un tehniski izpildāmi. Mazajai Bērinai ir ļoti augu un ampliku dārgi lecieni. Interesants meistarības elements, vajag uz skaistu bumbiņu griež uz vienu pirksti. Īsti žonglēšana, kāds ir? Ļoti grūts līdzsvara elements. Paldies mazajai Arīnai Bērinai. Kā jūs redzējāt, pēc skaisti izpildīta līdzsvara vingrojuma.